Esmu Rolands Pēterkups. Es esmu Mārīta Mastiņa. Mēs esam modes apvienība Mara un Rols. Izpētes darbs numur 2. Mums tāds sērijas epizode, un tad ir izpētes darbs. Pašizdomāts stāsts par vīrieti, kurš pārnāk mājās un kāp pa trepēm, pēkšņi atopās tādā ešera tipa labirintā un nedaudz apjutas savā kaut kādā dzīves posmā un mēģina tagad izanalizēt tās trepas, kā tikt ārā. Un tad ir tas dūma efekts, ko mēs centāmies ielikt tādās cepurēs, kas nedaudz tā kā veido tādu siluetu īpatnē un nedaudz kā simbolizē to mistiku, jā, ko mēs gribējām parādīt šajā kolekcijā. Viņa tāda riktīgi vīrišķīga, vilna, brutāla, nedaudz zemnieciska, bet jā, tāds stāsts par izpētes darbu numur 2. Kas mums pašiem svarīgi un ko arī citi ir ievērojuši, ka mums ļoti patīk griezumi. Mums ir ļoti svarīgi vienmēr dabūt kaut kāds augstas kvalitātes audums. Mums ļoti patīk strādāt ar vilnu, kaut kādā augstsvērtīgām vilnām vai vilnu, kur apvienota kašmira. Patīkās, ka mums Krievijā mēs iemācījāmies, mums režisors iemācīja neļauj citiem nogalināt savas ambīcijas. Un tas tā kā... Tu visu laiku ej un cīnies tā kā. Visu laiku nekas nav iespējams ārprāts, kā šit. Vai ne tev noliek tā kā, ko tu te jaunais? Tas, ko mēs darām, mēs it kā darbojamies tādā vizuālā plāksnē, ar kuru mēs gribam paust kaut kādu vēstījumu, kas ļoti saistās ar konceptu parādīt neiespējamo iespējumu. Tas var būt ļoti plaši. Mēs radām apģērbu, tas ir dizains, tas ir dizains ar funkciju. Tas apģērbs, kas ir jānēsā. Un tad šā brīdī, kā mēs to prezentējam, tā ir tā cita. Tā ir pat cita vide. Tā mūsu mākslas izpausme, sadarbojoties ar fotogrāfiem, video māksliniekiem vai telniekiem, jebko, kas tajā brīdī šķiet svarīgi. Un svarīgi, protams, tajā vizuālā telpā ir sajust kaut kādas vielas, lietas, kas varbūt līdz šim nav savienotas un meklēt jaunu enerģiju tajā visā. Ja mēs darām operu, tad tas ir tāds globāls projekts. Sadarbība. Jā, tur ir nenormāli svarīga sadarbība. Mums ir režija, mums ir scenogrāfija, mums pat ir horeogrāfija, aktieri, viss kopā. Un tad tajā plāksnē tu darbojies. Kas ir pluss operā, kad tas ir tā kā tāds rāmītis, kurā tu spēlējies. Režisori mums atveda 5 krāsu, tā kā krītiņas, gumijas, mēs tā kā gumijas, ko viņi bija nopirkusi muzejā Vīnē. Un tas arī viņi saveda kā iedvesmai tās grāmatas par Vīnes to spāņu jāšanas skolu. Protams, man sākumā, kas ieraudzīja tās krāsas, man likās, ne mūžam es to nedarīšu. Tā kā pateikšu, nevis. Bet šā brīdī tas ir izaicinājums. Un šobrīd es redzu, ka tas viss darbojās, skatos.
mēs meklējam laiku, pārdomāt, sarunām. Mēs pārunājam tev bieži. Bieži un reizēm asi. Bieži, jebkura ideja vai kas, tad kā nevar saprast, vai tiešām var būt tik viegli un forši pēkšņi tā nemocoties. Un tad ir tā argumentācija cīņas starp mums. Nē, tas ir kaut kur bijis, tā kā rakņājās, iet cauri vēsturē, vai vēl kaut kā cenšas to ideju apgāst, un es saprotu, viņā eksistē, mūsu prātos vēl projām, tad ir forši, tad mēs cenšamies viņu realizēt. Pirms katras idejas ir nenormālā tāda skicēšana, meklēšana, taustīšanās, kas ir tas message, viens ir tas produkts, okay, un otrs tas fons, backgrounds tam visam. Pats vizuālais stāsts. Paralēli tam visam kā analizēšana kaut kādu par globālo modi kā tādu, jo mums nav tā, ka es rādu ideju, man atnāk, forši, malcīts. Redzot kaut kādā nejaušu bildē vai pilnīgi nesimpātiskā bildē, tur sajūt kaut kādu niansu, kas šķiet nedaudz simpātiska. Tad to simpātisko lietu attīst un rodas kaut kāds jauns trends. Praktiski modēji tas vienmēr ir bijis svarīgi tāda antropoloģija. Paredzēt, bet kaut kā jau esoši pamatā, ko cilvēki šobrīd domā, bišķiņ padomāt uz priekšu. Sēž mašīnā, paiet kaut kāds mistisks tipiņš garām, aiz viņa pēkšņi vēl viens tipiņš un nolasās kopā kaut kāds silētnieks. Forši, jā. Un sekundes simtdaļā kaut kāds nianses, kas tiek nofiksētas. Un to baigi labi reizēm var parādīt arī vizuāli ar visu citu, ne tikai drēbēm. Modē ir saucamās hype lietas, kas, kad tu zini, uz tām tu varēji ātri dabūt savu uzmanību, bet tepšā brīdī tas nav pilnīgi tas, pie kā mēs... Tām vēsturē neieies. Mums kaut kādā brīdī vienmēr licies svarīgi nevis tirgoties, bet drīzāk ar kaut kādu vizuālu mesiģu palikt kaut kur nozīmīgi. Tā distance, kas ir starp, piemēram, Parīzi un Rīgu, kad tev tur uzrakst mailu, vai rīt tiekamies, un tu saproti, ka es nevaru aizbraukt uz Parīzi rītdien. Vai arī atsūtat uz Ņujorku pēc 2 dienām, tur drēbes. Tās un tās lietas jūs esat izvēlēti, tur 15 no tik un tik. Un... Tu saproti, 500 lats par pastu maksā. Reizēm, kad mēs esam tajā Parīzē, tad tu tā kā salīdzini, jo cilvēki, kas tev vēro, viņiem nav nejausmas, pat arī neinteresē, kas zem tevīm tur slēpjas, vai tur ir 5 cilvēku komandā, vai 2, vai 50, vai lieli miljoni, vai viņi redz tev vienādā kontekstā. Tā darbība, kas bijusi līdz šim, ir vairāk tā kā iedzīvoties, kaut kā gūt paziņu loku tajā iekšējā vidē, kad mēs priekš viņiem neesam sveši. Mēs varam nākt ar savu komandu, bet viņi zinās to mūsu kaut kādu stāstu, kas zem mums ir, kā mēs esam radušies, kā mēs esam kāpuši kaut kādām trepītēm. Mums ir daudz lielākas iespējas kļūt insideriem, nekā, kad tu ienāc ar lielu naudu iekšā un uztaisīt baigo šovu. Jā, šobrīd mums nav ko zaudēt tādā ziņā. Mūsu gadījumā mums vienmēr bijis tā saikne ar to mākslu, kas brīžiem tādu tīru uzņēmēju nobiedē. Tā kā liekas pārāk liela investīcija. Bet es atceros, mums kāds pāris gadus atpakaļ bija cilvēks, kurš tā kā, kam jūs taisat tās cepures, kam jums vajag reku džīnsi forši? Es saku, nē, tas ir mesiķis protams, kad atskatoties apakaļ, tu redzi to lielāku vērtību tajā vizuālajā, tajās cepurēs, un pēc tam tu ieraugi tās džīnses. Jo šīs cepures mums ir palīdzējuši daudz plašāk globālajā pasaulē atrast kaut kādu uzmanību. Tas bija vairāk kā stāsts par cilvēkiem, kas tieši 80. gadu beigās tā bija tā radošā paudze, kas caur kaut kādiem slēptiem veidiem centās paust to savu tieksmi pēc brīvības. Tās bija rockgrupas vai rakstnieki vai gleznotāji. Tas tika tā kā veltības viņiem. Pēdējā kolekcija mums vairāk bija kā tāds leciens pēķei. Huligānisms. Jo brīžiem šķiet, kad arī varbūt tāds atspoguļojums, tas, kas notiek apkārt, ka šķiet, ka ja kādam nav ko paust, viņš
iziet uz tādām naturāli trulām lietām, ielic peļķē, ir ekšanas, un tad tev ir kaut kāds simbolisms,